saugās. Es tu līdz tā izmetišu tur. Tu man netrauca. Man jau lapni, ka tur jau baigi silts palikās. Pēdas daigi. Paņem ūdeni aplēj. Samērcē kāju. Tā ir veiksmīga vieta. Jā, o, āša. Tas tukšs tajā. O, ir. Ir? Jā. Es tev teicu, tā ir liela? Nē, nav liela. Jā, es tev teicu, tā ir laba vieta. Nā, tas pat nav vīdzināt. Nu, bet aizgāja pats, nav jāpacīnā sevi. Krustāras divi varam priņēt. Slisis. Ā. Tāpēc tur viņa tetelē māja upsmā. Jo tetele, bet jop. Nu, tad mēs esam vien. Nu, bišķi. Ā, tas. Es vietam senāk vēl ir depo, vai kas? Apadzirāši tas garšīgais ūdens. Jā, tas ir garšīgs. Tur bet beidz, ņirgaupis! Zudumā nekas neaiziet tevi. Es šodien ir sākvī tā. Tur baidi pa galvu, jau tev neievilks. Neievilks rāķi. O, ir. Bet sūts maziņais. Ko viņš to saptinās? Kas tas tāds? Līdak. Mazulīgi. Zāļiniec. Dienas vidus, tāpēc ir maziņas. Jā, tas domās. O, bļa, tur pīls, es domāju, zīvu. O, bija. Ir. Domās. Jā. Vajadz es ķesel, man te šie tev. Jā. Nu jā. Paņem ķesel. Paņem ķesel, Elvi. Vien es domāju, ka paņem ķesel. Davai, grāb iekšā. Viņai nevadīs jau. Grāb iekšā. Opa. Labi, da šurpa mums te iena. Tur, kur motors, lai nepielīdz. Uz aķīti. Jūs ir tā jau ir vairāk pa pīri. Uz 100 punkti. Ko tad? Nu jā, bet nu, ej, bet šitā jau ir. O, ir. Tas ir dabūt.
Nu, maziņš šo, bet tas pirmais bija lielāks. To ņemam? Nē. To nafig. Es teicu, ka ir te jābūt. Visam pieminiem nav vairāk. O, ir. Nu, maziņš sūdiņš atkal. Un kamera, bet bija izslēgta vai ieslēgta. Jāiet pat tavu telefonu. Kur? Nu, vēl uzsats na čurpam. O, ir. Jā. Bet septītā. Kas ir uz to pusi? Tā tam jābūt. Ņem aiz pavads. Pagaidi, es savu paņēmu. Pagaidi. Piesdīvniec. Opa! Baltais spēlē. Še, ņem nost. Nē, liec, ņem un tev flaķķens iedošu. Tā nē, viņa te patam. Nu, tad vēl cāra. Es arī baltais spēlē. Tas ir 50. Vai saku, vajag mēru uz laivas?